ar angļu valodas starpniecību. Pat labam, te ikī latvis gan saprot, gan arī runā. Blakus studijām es dažreiz strādāju kā tulks vai tulkotājs, un katru nedēļu arī mācu latviešu valodu Japāņiem Latvijas vēstniecībā Tokijā. Ar mūsu fakultātes administrācijas palīdzību izdevās sarunāt par stažēšanas iespējām, un tad es arī uz Latviju atbraucu uz vienu gadu. Interes par baltu valodām Aleksejam bija jau studiju laikā. Pateicoties studentu apmaiņas programmai, vienu gadu ir pavadījis Lietuvā, tad arī Latvijā. Pat laban, Aleksejs vada baltistikas nodeļu St. Pēterburgas universitātē un diezgan brīvi runā latviski. Cilvēks ir tāda būtne, kuram vientulība ir grūti. Un ja viņš var sazināties ar draugu, tā drauga valoda, tad viņš jau ir nav viens vairs un viņam ir bagāta pasaule. Gan Latvijā, gan arī ārpus tās ir plašas un daudzpusīgas iespējas apgūt latviešu valodu. Viena no iestādēm, kas to nodrošina, ir Latviešu valodas aģentūra. Speciālisti sniedz atbalstu tiem, kas latviešu valodu māca, un arī tiem, kas mācās. Pēc aģentūras pārstāvus Ditas Liepas vārdiem, par latviešu valodu interesējas daudz ārzemnieku. Par tādiem visai interesantiem gadījumiem es varētu minēt, piemēram, spāņu puisi, kas ir apprecējis latviešu meiteni un pusgada laikā iemācījies brīnišķīgi, lēni, skaisti runāt latviešu valodā. Bija mums arī kāds amerikānis, kurš tieši tā eksotiskas intereses vadīts bija apgūs latviešu valodu. Un viņš ienāca pie mums aģentūrā un skaidrā latviešu valodā prasīja, vai jums ir kāda mācība līdzekļa, ko es vēl varētu, kā es varētu papildināt savus latviešu valodas zināšanas. Atsauksmes par latviešu valodu no ārzemniekiem ir dažādas, uzsver lingviste. Vieni saka, iemācīties runāt latviski nesagādā nekādu problēmu. Citi stāsta, ka latviešu valoda ir grūta, jo tai ir daudz locījumu un garumzīmes. Pat labam latviešu valodu iespējams apgūt 22 ārvalstu universitātēs. Sietlā, Vīnē, Prāgā, Tallinā, arī Krievijā. Protams, interesi par latviešu valodu ir arī trimdā dzīvojošiem latviešiem. Un viens no Latviešu valodas aģentūras uzdevumiem ir atbalsts Latviešu valodas apguvei diasporā. Baja Bavotiņ, Valds Zariņš, LV ziņas. Ziņu daļā tas arī viss, bet saruna par valodu turpinās. Tulīt pat ekspertu pārdomas par valstu valodu. Visu labu! Lai nodrošinātu attiecīgās teritorijas pamatiedzīvotāju valodu saglabāšanos, tai ir jānosaka īpašs status. Šis status nozīmē to, ka tā ir valsts varas un valsts pārvaldes valoda, tā tiek lietota armijā un policijā, un tā ir arī sabiedrības vienotības valoda. Un ar likumu šai valodai tiek noteikts valsts jeb oficiālās valodas status, praksē tas nozīmē vienu un to pašu, lai visi valsts iedzīvotāji zinātu, kurā valodā tiek kārtota lietvedība, kura valoda simbolizē valsti starptautiskā arēnā un kurai valodai šai valstī tiek pievērsta īpaša vērība. Ir daudz dažādu mītu par valodu apgūvi, un tā skaitā arī latviešu valoda, kas dzīvo sabiedrībā. Piemēram, ka latviešu valoda ir grūta un iemācīties nav viegli, un dzimtās valodas lietotāji noteikti zina latviešu valodu labāk, kaut gan faktiski. Šeit man atsmirkli nav nekādu datu, bet ikgadus mācot pirmā kursa studentus, kur mēs mācām tulkošanu, vislabākie tulkotāji ir nebūt ne latviešu studentiem, bet studentiem, kas mācījusies, ir latviešu valodu kā otro valodu. Arī tīnis ir šīs valsts pilsonis, un kā šīs valsts pilsonim viņam ir jāzina vairāk pamatlikumi. Un man liekas, ka neviena dzīves joma neiztiek bez valodas. Mēs varam varbūt dažkārt iztikt bez kādiem ekonomiskiem procesiem, varbūt dažkārt bez kādiem, piedodiet, mākslas procesiem, ja? Bet bez valodas, bez komunikācijas
Mēs nevaram iztikt bez verbālās komunikācijas, bez valodas. Un, teiksim, katram tīnim es gribētu teikt tā, ka patiesībā ar tīņiem jau viss ir kārtībā. Viņi, teiksim, viņiem ir kādas 4-5 valodas. Viena ir tā, ar ko runā ar vecmāmiņu, otra ir tā, ar ko runā ar vienaudžiem, tad ir tā, ko runā ar skolotājiem, un tās viss ir latviešu valodas. Un man liekas, ka vienkārši vajadzētu apzināties, ka katrā konkrētā dzīves brīdī tā latviešu valoda mazliet ir atšķirīga, un varbūt tādējādi ļoti nesāpīgi mēs iemācāmies lietot dažādas valodas stilus, bet valoda, kurā mēs šajā valstī sarunāsimies, un es domāju, ka tās būs vienmēr, būs latviešu valoda. Latviešu valodas zināšanas Latvijā ir vajadzīgas ārkārtīgi mums visiem, lai mēs visi te varētu justies laimīgi un apmierināti. Un kopīgi būvēt ekonomiku, kas tagad, mēs zinām, balstās uz savstarpēju paļaušanos un uzticēšanos. Un katru reizi, kad mēs sākam runāt ar cilvēku, ja mēs zinām vairākas valodas, mums ir tā iespēja pienākt viņam tuvāk, pārslēdzoties uz viņu valodu. Jeb arī, ja mums tas cilvēks nav patīkams, saglabāt savu valodu un pastāvēt uz tā saucamo diverģento stratēģiju. Un es domāju, ka tā ir tāda bagātība papildus, ka mums nav jādzīvo tikai vienā valodā, mēs varam vairāk vienlaikus žonglēt ar daudzām valodām. Ja iedzīvotājs nezina valsts valodu vai arī to zina ļoti slikti, viņam ir grūti dzīvot sabiedrībā. Viņš var dzīvot savā ģimenē, viņš var nodarboties ar darbu savā mājsaimniecībā, viņš, protams, var noslēgties tikai savas dzimtās valodas telpā, bet viņam ir jārēķinās ar to, ka viņu var nesaprast plašākā sabiedrībā, viņam jārēķinās ar to, ka ļoti ierobežota būs informācijas ieguve, un šis cilvēks pats sevi būs attālinājis no valsts un apdzīvotās vietas kopīgajām rūpēm. Viņš nevarēs piedalīties valsts darbā, viņš nevarēs piedalīties pašvaldību darbā, un līdz ar to viņa pilnvērtīga dzīve attiecīgajā valstī būs apgrūtināta.